Šonedēļ raidījumā ķēpos sirds skatieties. Kāpēc asfaltvaino takšu saimniekam jābūt valdonīgam? Ko Dagmāra ar Leganti domā par šķirnes suņiem un krancīšiem? Kā savās jaunajās lauku mājās Bauskā saimnieko uzņēmējs Jūlijs Krūmiņš kopā ar suni Ansi? Kurš video konkursa dalībnieks iegūs balvu? Philips televīzoru. Skatieties ķēpos sirds sestdien 10:00 no rīta LTV1. Atkārtojums svētdien 15:30.